Nedrīkstam šo lietu aizmirst, un mums par to ir skaļi jārunā, jo divkārtējais olimpiskais un tāda komanda ir tikai Valmierai. Tā kā paldies viņiem! Man ļoti liels prieks, kad jūs tik daudz esat, un arī ļoti liels prieks, kad Vidzemes olimpiskā centrā ir atradies stūrīts no mūsu relikvijām jau. Man ir liels gods un arī visai komandai par šādu stendu un šo pasākumu un atklāšanu. Un es domāju, ka Valmierā nav labākas vietas, kur turēt savu riteni. Un šeit apgrozās arī daudz bērnu, daudz sportistu. Un es domāju, ka ideāla vieta varbūt ejot garām, mazliet par to aizdomāties un varbūt gūt tādu motivāciju tālākiem mērķiem. Tā kā paldies!